Problema ar šo ten. Ieslēdz. Un viņš nedarbojas. Tu līdz atslēgsies. Vēl ne. Tas būs brīnums, ja viņš aizies. Notiks čēja. Un tas arī ir viss. Krāsniņa. Trumatik C3402C6002. Jāskatās, kas par vainu. Tagad vajag saprast, kas kur bija, kas kur aiziet. Notiksies jaukšanas darbi. Sapratām to, ka ieslēdzot dzirkšķi, tas nozīmē, ka dzirkstele ir, bet jautājums ir, vai gāze pīiet. Skats no bagāžnieka. Nobildot no te, kur šlangu dajiet klāt gāzes. Tā. Tas ir laikam tas gāzes. Viena kāja te ir. Otro neredz. Tad tika šitais izjauks un konstatēts, ka gāze pieiet. Jāmeklē vai ne citur. Atgriezt. Tad tiek atgrieztas vēl pēdējās skrūvītes un ņemsim ārā, ja? Mēģinu vārku noņemt. Iztaisies. Tad vadi, kur te viņi palika. Kas zilais ir pret brūno un sarganais pret zilo. Ārā. Tātad jau jauc laukā, ja? Kas jāpiefiksē? Te ir zilais un te ir... Sarganais, tātad sanāk skatoties no. Pa kreisi. Tagad ņemsi šo nost, ja? Kas viņš skaitās, tas deglis, ja? Gāzes pagājuši. Tur ir sarkans. Tur nekas tāds saļš nav. Rādi šeit, kā izskatās, kur tas zaļais, kur punktiņš ir tajā pusītā, nav tur divās vietās. Sieciņš. Tīrīšanas darbi. Pie cauri. Jā, dīvaini, ka to saspiests. Nē, nu mūs tā jābūt, es jau nezinu. Tātad šitais ir šitais. Viens mazāks un viens lielāks, ja? Gan jau. Pēc tam apsildīšanai pa abiem gāze palaižās. Apmēram tā es saprotu. Bet viņus var izvilkt ārā. Nolausīs. Nebūtu labi. Notiks tīrīšanas darbi. Vajag dalīt magnētiņu. Priekškam magnētu. Mainās.
Senāk, ka magnēts attaisa to vārstoļā? Jā. Tad viss ir salikts atpakaļ, mēģinām slēgt iekšā. Salikts, bet nav piegriezts. Nu, piegriezts nav, jā. Nu, savienots. O, tā ir cits troksnis bija dzirdēji? Jā. Iepriekš tāda nebija? Nebija. Izslēdzās. Viss pareizi vēlreizi. Iepriekš nebija tāda trk. Atceries? Nebija. Jā, šī tāda nebija. Jā, dzirgs tādā notiek. Izslēdzies ārā. Izslēdzās. Labi. Atgriez krānā. Un tagad mēģini. Biķiet kāds. Nu jā, nu labi mēģini. Nu... Vienā auga kuru? Nu jā, uz augšu vienu. 60 grādiem, jā. Izslēdzās. Vēlreiz pamēģini. Nekā. Dīvaini. Varbūt uz leju bija jāslēdz. Vēlreiz. Es uz leju pamēģināšu. Nekā. Bet nav tagad to tirkšķu? Nav pēcam tā būkubū nav, bet neizdzina pēcam. Bet viņš nemaz dzirksteli netaisa? Taisa. Ir tāda. Ir? Pamēģini vēl. Noņemam nost apakšu. Tur izskatās tā. Tur bija pilns ar visādiem drazām. Mušas un vēl nezinu kas. Nebūtu nekas. Šitā mēs neko jau neierodzījām. Nu jā. Mums izņem samāra ar visu. Jā, šitās skrūvas, jā. Bet viņas ir uz... Negriežas. Tās iekšā negriežas. Nu var pamēģināt šos.
Neidos, tur datčiks tev. O kur viens temperatūras, ten špricka, nu tā gaisa. Nu tā, tad kā saka atvoj. Tad jāmēģina šīs debūt. Vaļā. Kaut kādā veidā. Nu ko, nākamais piegājiens. Aiziet. Nekā. Atgāzi jau tam griezt. Ne, gāzi jau atgriež, jā. Nu, laižam, jā. Nekā. Nā, bez boilera, uz lēv, jā? Nē, uz augšu. Slēdz un lēv. Mums jau noš uzskata, ka ūdens nav. Labi, pamēģināsim nākamo reizi. Jā, te izslēdzās. Tā, un uzlēju. Nekā. Kā mēģina izdzināt. Tas arī ir viss. Ja 60 ieliksim grādus. Tas reizes jau bija buk, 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 buk. Mēģinam vēl. Varbūt ar 10. Reizi aizies. Var arī būt nekvalitatīva gāze. Pa daudz ir gaisa vietas klāt. Tā tā nav uz augšu aizlējies. Savas temperatūras tikai tev ir starīts. Varbūt jāpagriež lielāki grādi. Uzliksim uz 30. Neko nemaina. Eksperiments. Ieslēdzu. Aigars mēģina pietaisīt gāzi.
Ja, det är det jag släckt. Daddy. Ja. Betty släcks. Yes, lads. Er der hvem tim dem turi? Oh, Gandri says Gaia. Ja? Vēlreiz. Tātad sanāk kaut kas ar gaisu. Kamēr ir aizspiests, gaiss netiek klāt, tik kā viņš startētos. Strādā! Strādā! Ventilators par ātru griešot, kas ir varētu būt. Toreiz atpils pats zinu, ka mēs deslēdzam strālu klāt. Ja volti bija lielāki. Jā, tagad... Paķi bija labi palaist. Strādā viss! Jē! Audens. Jā, dūts. Otrais klapans parāva vaļā. Gāzes. Dzirdēji tas tuk? Jā, siltums iet, jā? Jā. Sāk strādāt. Tas datā brīdī iet. Rezumē. Mūs gāzes spiediens pamas. Mūs reduktors jāmaina cits. Reduktoro. Viesma laba. Gāzes plīti nav paliela. Ne, gas. Varbūt ir pamazu drusciņu. Nav viņa drusciņu, čučot pamazu. It kā ne?